Visā Latvijā, tajā skaitā arī Daugavpilī, sākas vakcinācijas otrais posms, kura ietvaros vakcīnas pret COVID-19 tiek nodrošinātas gan sociālās aprūpas centru klientiem un darbiniekiem, gan arī cilvēkiem, kas ir vecāki par 70 gadiem. Šim nolūkam jau ir iegādāta AstraZeneca vakcīnas, kuru realizāciju nodrošinās ārstniecības iestādes un ģimenes ārstu prakses. Agrā reģistrācija šai procedūrai notika portālā Mana vakcīna LV un pa tālruni 8989. Tagad tik viens, kurš vēlas saņemt vakcīnu, var vērsties arī pie sava ģimenes ārsta. Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālā centra klientu un darbinieku vakcinēšana ieplānota jau šonedēļ. Tā norisināsies iestādes medicīnas kabinetā. Vakcīnas saņems 12 darbinieki un 35 pensionāri. Pavisam nesen pensionātā notika COVID-19 uzliesmojums, un daudzi jau ir pārslimojuši ar šo vīrusu. Šiem cilvēkiem ir antivielas, tāpēc pretendēt uz vakcīnu viņi varēs vēlāk, pēc noteikta laika. Pensionāta vadība uzsver, ka gadījumos, kad klients pats nevar paust vēlmi vakcinēties, to var izdarīt viņa radinieki. Sociālo pakalpojumu centrā bērniem un jauniešiem Priedīte vakcinācija tiks veikta 17 darbiniekiem šī gada marta sākumā. Šobrīd Daugavpils pilsētas teritorijā ir 15 vakcinācijas vietas, gan medicīnas iestādes, gan ģimenes ārstu prakses, kā arī pa vienai praksē Locekos un Kraujā. Informācija par visām pieejamām vietām atrodama COVID-19 vakcinācijas kabinetu kartē. Visticamāk, šādu kabinetu skaits palielināsies, jo, lai motivētu ģimenes ārstus, valdības līmenī bija nolemts piešķirt piemaksas par šo procedūru veikšanu paralēli standarta darba pienākumiem. Atgādinām, ka vakcinācija pret COVID-19 ir absolūti brīvprātīgs process, kas nav pieļaujams bez vakcinējamās personas piekrišanas. Otrajā vakcinācijas kārtā 70 plus vecuma grupai prioritāte tiks piešķirta tiem, kas reģistrējušies iepriekš un vecāka gadagājuma cilvēkiem. Informāciju par vakcinēšanos var saņemt zvanot uz informatīvo tālruni 8989 vai sazinoties ar savu ģimenes ārstu. Līdz 2021. gada 22. februārim Latvijā ir vakcinējušies vairāk nekā 30 tūkstoši cilvēku. Sieža sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.